Labdien visiem klātesošajiem, gan tiem, kas mums ir pievienojušies Zoom, gan tiem, kas mums skatās Facebook tiešraidē. Ar jums kopā nemainīgi esmu es, Māra, Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas projektu vadītāja, un mēs tiekamies jau otrajā nedēļā sociālās uzņēmējdarbības skolā, e-apmācību kursā, kas īsti paredzēts veiksmīgai sociālās uzņēmējdarbības uzsākšanai un veikšanai. Kursu organizē Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācija, un tas ir daļa no Labklājības ministrijas aktivitāšu cikla attīstām sociālo uzņēmējdarbību kopā, ko finansē Eiropas sociālais fonds. Šī ir 4. No 9 sociālās uzņēmējdarbības skolas lekcijām. Piedaloties vismaz 5 no tām, jums būs iespēja arī saņemt apliecinājumu par savu dalību. Lai mēs varētu izsakot, kam tad šie apliecinājumi ir jāpiešķir, lūgums Zoom pieslēgties ar savu vārdu un uzvārdu. Ja nu esat pieslēdzies no kāda cita profila, tad to varat nomainīt Zoom uzstādījumos pie sava video lodziņa. Labajā augšējā stūrī būs 3 punktiņi, uz kuriem uzspiežot varat izmantot funkciju Rename, un tur tad arī ievadīt savu vārdu un uzvārdu. Kā ierasts pēc abiem šīs dienas lektoriem, mums būs 5 minūtes jautājumu un atbilžu sadaļai. Aicinu jūs sekot līdzi, aktīvi uzdot savus jautājumus, jo 5 minūtes patiešām nav daudz. Jautājumus varat uzdot Zoom tērsātavā, savukārt, ja skatāties mūsu Facebook tiešraidē, tad varat rakstīt savu jautājumu zem video komentārā. Bet nu gan ķersimies klāt mūsu šīsdienas tēmai, kas ir finanšu pratības ABC sociālajiem uzņēmumiem, un kā pirmo lektori es aicinu finanšu kauču, grāmatu un metožu autori Kristīni Vilcēni. Kristīna Lūdzu skatu ir tavējā. Jā, labdien visiem, paldies Māra par pieteikumu un paldies par to, ka šāds pasākums tiek organizēts, tāpēc, ka atbalsts cilvēkiem, kuri vēlas padarīt šo pasauli kaut kripatiņu labāku, ir lieliska lieta un tāpēc man ļoti, ļoti liels prieks būt šodien šeit un ceru arī būt neliels atbalsts jūsu lielo ideju realizēšanas ceļa sākumā. Nu, ko ķersimies uzreiz pie lietas, par cik mums ir diezgan maz laika, bet tēma tāda, ko es parasti vismaz 6 stundas lasu, tāpēc centīsimies pusstundā iekļauties un pateikt pašu galveno. Nu, tad ejam uzreiz uz priekšu. Ja mēs būtu šobrīd milzīgā auditorijā klātienē, es visticamāk lūgtu jūs pacelt rokas pie jūsu izvēlēm, bet šobrīd droši vien par cik mēs esam tādā digitālā vidē, katram pie sevis padomāt atbildus šo jautājumu. Tātad, ja es jums jautātu, ko jūs izvēlaties, naudu vai mīlestību? Ja es jums jautātu, ko jūs izvēlaties, naudu vai laimi? Un ja es jautātu, ko jūs izvēlaties, naudu vai veselību? Es apmēram, esot daudz klātienē uzdevuši šo jautājumu, apmēram nojaušu pacelto roku daudzumu pie atbildēm. Un tad nākamais mans jautājums būtu, ko jūs izvēlaties? Roku vai kāju. Un šajā brīdī es ceru arī šajā auditorijā pēkšņi sākās tāda, kāpēc man jāizvēlās, kāpēc starp roku un kāju man vajag abas. Un tad no šis ir tas viens no finanšu pratības tādiem kontrolu jautājumiem. Arī pie pirmajiem uzdotajiem jautājumiem visticamāk es gribētu sagaidīt no auditorijas tieši tādu pašu pretreakciju. Kāpēc man jāizvēlās? Man vajag visu. Un tieši šādā pat veidā arī, kāpēc bieži vien ir problēmas ar finanšu pratību, jeb ar naudas apguvi, tieši tas, ka mēs esam pieraduši, esam mācīti, esam nezinu, no dzīves iepriekšējām dažādām situācijām, apguvuši tādu mācību, ka nezinu, kāpēc nauda tiek nolikta kaut kur maliņā, viss pārējais ir daudz svarīgāks. Nē, nauda ir tieši tikpat svarīga kā viss pārējais. Nākamais jautājums atkal, protams, ja mēs būtu klātienē, es lūgtu jūs pacelt rokas, kā jums šķiet, kurš ir
veiksmīgāks cilvēks, vai varam arī teikt veiksmīgāks sociālais uzņēmums, kuram ienākumi mēnesī ir 3000 eiro vai 10 000. Un tad arī ir, protams, uzreiz liekas, ka tur, kur lielāks cipars, tur droši vien ir finansiāli veiksmīgāka situācija, bet tā negluži vienmēr ir pareizā atbilde, tāpēc, ka finansiāli veiksmīgāks ir tas, kurš pārvalda šo naudu visveiksmīgāk un tas, kurš nākotnē iet augšupejošā līknē, nevis tieši šobrīd visu ieliek visu šī brīža kaut kādos aktīvos. Tā kā ejam uz priekšu šodien, parunāsim par finansēm, par finansiālo veselību un par finanšu pratību jums kā jauniem uzņēmējiem. Pirms mēs dodamies uz priekšu, protams, ir svarīgi, kā jau finansēs cipari, un tad šis ir tas, kas mani personīgi pamudina un kāpēc es runāju par finansēm, ka finanšu pratība mums Latvijā īstenībā ir diezgan augstā līmenī. Ja mēs paskatāmies uz Finanšu kapitāla tirgus komisijas veikto pētījumu, tad mums ar finanšu pratību, jeb zināšanām par finansēm, ir diezgan laba situācija, un tā ir pat tāda pat kā vidēji OECD valstīs, tie ir 62%. Savukārt, ja mēs paskatāmies uz darbiem, jeb tas, ko mēs no tām zināšanām ieliekam darbos, tad, diemžēl, situācija ir diezgan čābīga, es teiktu, jo 65% mājsaimniecības nav izveidots pat drošības spilvens, kas ir vismaz 3 mēnešu apjomā finanses, lai mēs sektu ik mēnešu izdevumus. Situācija gan uzlabojās gadiem ejot, tā kā mēs redzam, ka 19. Gadā tie bija vēl lielāki procenti. Tad arī finanšu situācija ar cilvēku spēju sekt ikmēnešu izdevumus ir diezgan grūta, jo 20% vismaz ir saskārušies ar problēmām sekt tekošā mēneša izdevumus. Un vēl tikai 14%, iedomājieties, tikai 14% ir apmierināti ar savu finanšu situāciju. Tas nozīmē, ka zina, vismaz par finansēm mēs zinām 61%, bet tas, ko mēs daram un realitāti, cik mēs esam apmierināti, ir ļoti mazs procents. Un ja mēs runājam vēl nedaudz vairāk par cipariem un par to, kā mēs pieņemam finanšu lēmumus attiecībā uz finanšu produktiem, tātad uz kredītiem, uz banku pakalpojumiem, un tātad veseli 13% izvēlas vadoties pēc reklāmām. Šeit gan arī labā lieta ir, ka situācija uzlabojas, un iepriekš 19. Gadā tie bija veseli trešdaļa. Nu tātad ejam uz priekšu. Šis ir arī mans iemesls, kāpēc es strādāju finanšu lauciņā, jo, manuprāt, mums trūkst tādi darīšanas instrumenti. Ja ar zināšanām viss ir kārtībā, tad kā to panākt tajā mūsu darīšanas pasaulē, tajā mūsu realitātē? Un tad, jā, nu es esmu izveidojusi savus instrumentus, ar kuriem dalos, un jā, tad turpinājumā uz priekšu, gatavojoties šai lekcijai, protams, izlasīju terminu vēlreiz, kas nozīmē sociālā uzņēmējdarbība. Tad sociālās uzņēmējdarbības mērķis ir risināt kādu sociālu problēmu vai radīt labumu plašākai sabiedrībai, atsakoties no maksimālas peļņas gūšanas uzņēmējiem personīgi. Un brīžiem ir sajūta, ka ejot atpakaļ arī uz manis uzdoto jautājumu naudu vai mīlestību, naudu vai laimi, un ir sajūta, ka arī sociālās uzņēmēja darbības lauciņā cilvēki ir sapratuši, ka ir jāizvēlās. Tātad, ja es esmu sociāls uzņēmējs, mans galvenais misija, mans galvenais uzdevums ir radīt kādu labumu plašākai sabiedrībai, līdz ar to tā naudas lieta ir jāpaliek kaut kur maliņā. Ko es gribu uzsvērt, jo projām es priecājos arī par šo jēdzienu un arī par šo veidojumu, teiksim tā, ka sociālā uzņēmējdarbība joprojām ir uzņēmējdarbība. Un tas ir tas, tā ir tā galvenā mana ziņa, ko es centīšos aiznest šodien līdz jums, ka mēs izvēlamies abus. Mēs izvēlamies gan dot labumu pasaulē kādai sabiedrības daļai,
kaut ko labu izdarīt, un joprojām mēs nodarbojamies ar uzņēmēju darbību. Kāpēc? Es to mēģinu salīdzināt ar tādu spuldzīti. Ir tāda elektrisko spuldzīšu virtene, un tagad, ja mēs iedomājamies šo virteni, kas notiek ar spuldzīti, tad, kad, kas notiek ar visu virteni, tajā brīdī, kad viena no spuldzītēm izdeg. Gadās tā, ka visbiežāk mūsdienās gan ir uztaisītas tādas virtenes, kur joprojām var izskrūvēt kādu spuldzīti un visu virteni deg, bet pēc būtības ir tā, ja viena no spuldzītēm izdeg, visticamāk izdeg arī pārējā, nedeg arī pārējā virtene. Un tas ir tas galvenais, ko es saredzu cilvēkos un uzņēmumos, kas cenšas darīt labas lietas un kam ir galvenais priekšā ideja, ka viņi aizmirst par sevi. Aizmirst par to, ka paņemt sev ir tikpat svarīgi, cik dot citiem, tikai tāpēc, jo, ja paņemot sev, es varu spīdēt arī plašāk. Tātad, ja es savam uzņēmumam veidoju peļņu, man ir joprojām lielāki resursi, ko dot tālāk citiem šai pasaulē. Salīdzinot arī, piemēram, ar situāciju, kad ārā ir ļoti augsts. Un tātad, ja man ir džempers, un kādam cilvēkam blakus nav, novelkot savu džemperi, atdodot viņam, nosaušu es, tas nozīmē, ka pasaulē nekļūs par vienu cilvēku vairāk, kam ir silti, bet tā situācija būs tieši tāda, ka vienam būs silti un otram joprojām augsti, un tas ir tas galvenais iemesls, kāpēc ir svarīgi padomāt par to, lai jūs un mēs kā sociālajie uzņēmēji neizdegtu, par to, ka lai mums būtu ko iespējas nopirkt to džemperi vēl tam otram cilvēkam blakus. Jā, tāpēc arī šīs dienas lekcija, iespējams, ja kāds gaidīja, ka šeit priekšā sēdēs cilvēks grāmatvedis, kurš rādīs pailītēm, ko mēs kur rakstam, tad nē, tā iespējams ir kāda no nākamajām apgūstamajām tēmām, jo finanšu pratība nesākas maciņā, tā nesākas tikai no cipariem, tā ir domāšanas veids, un no šī mūsu domāšanas veida ir atkarīgs, kāds rezultāts būs redzams mūsu privātajās finansēs jau pirmkārt un otrkārt uzņēmumu finansēs. Tieši tāpēc es arī šodien sāku ar tiem izaicinošajiem jautājumiem par to, ko mēs izvēlamies. Un tas jau ir viens no indikatoriem, kā mēs varam pārbaudīt, kādas ir manas attiecības ar finansēm. Nu tā, tad šodien vairāk mēs runāsim līdz ar to par tādiem psiholoģiskākiem faktoriem, par to, kā mums, kā cilvēkiem, kuru misija ir padarīt šo pasauli labāk, tomēr par to spēt paprasīt naudu, spēt par to nekautrēties un spēt arī nopelnīt. Tāpēc, ka kā jau arī es iepriekš rādīju definīciju, tad sociālā uzņēmējdarbība joprojām ir uzņēmējdarbība. Nu tā, tad galvenais faktors, protams, ir kā paprasīt naudu par to, ka es dodu labumu šai pasaulē. Viens no tādiem diezgan novērotiem faktoriem ir tas, ka bieži vien šī cena ir saistīta ar mūsu pašvērtējumu. Tātad, ja es esmu, ja es, ir kādas problēmas zināmas ar pašvērtējumu, tad man būs grūtāk novērtēt savu produktu cenu, un es līdz ar to paprasīšu iespējams stipri par zemu, jo es taču, nezinu, neesmu cilvēks, kas ir atnācis šeit nopelnīt un tā, un tad paprasot šo cenu par zemu, visbiežāk arī es iegūstu vēl vairāk iedragāju to savu pašvērtējumu, tāpēc, ka tad cilvēki arī maksā mazāk par to, ko es daru, un es jūtos vēl vairāk slikti, un līdz ar to veidojās tāds apburtais loks. Piemēram, man ir bail no novērtējumu, līdz ar to es baidos, ka šo nepirks par tādu cenu, kā es gribu, es paprasīšu mazāku cenu nosaukšu, līdz ar to mans produkts tiks pārdots par stipri zemāku cenu vai mans pakalpojums, un tad atpakaļ tas ietekmē manu pašvērtējumu. Tas nozīmē, ka beigās es nokļūstu tādā aburtajā lokā, kurā
man īsti nav, kur kā no viņa izrauties, jo paprasot vairāk, iespējams, cilvēki nepirks, un šādā veidā es labāk palieku tajā lokā, jo es taču daru labu šai pasaulē, un cenai ap to nav nekāda it kā sakara. Tāpēc mans tāds pirmais aicinājums ir atdalīt to, ka cena nav nekādā mērā vērtējums par manu, par mani kā cilvēku, bet tas ir vērtējums, ja vērtības mērs par konkrēto pakalpojumu, preci un piedāvājumu. Tāpēc pirmais un galvenais ir distancēties no sevis, distancēt savu radīto produktu. Par cik es pati esmu arī radījusi daudzas lietas, protams, ir sākumā tā sajūta, ka es taču esmu radījis kaut ko tik ļoti nenovērtējumu, un līdz ar to es baidos tam uzlikt cenu, jo baidos ieraudzīt, ka kāds varbūt tās to nemaz nenovērtē tik augstu, cik es, un tad ir īstenībā sanāk tā, ka es vienkārši savu, teiksim tā kā joks, bet tomēr tā kā savu kaut kādu bērnu es izlikusi un tagad lūdzu novērtējiet, jo man tas ir visdārgākais. Tāpēc svarīgākais vienmēr, lai cik tas būtu grūti, pārgriezt to nabas saiti un distancēties. Tātad tas, ko es esmu radījis, ja mans produkts, mana ideja, nav stāsts par mani, tas ir tikai un vienīgi tas produkts, kurš tiek izlikts tirgu, vai nu viņš ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs, tas jau vairs neskar mani kā cilvēku, bet es distancējos no šī. Tāpēc ļoti, ļoti nepieķeramies saviem produktiem, savām idejām, bet tajā gadījumā, ja šis produkts neaiziet vai šī ideja neaiziet, tas galīgi nemaz nenozīmē to, ka es kā cilvēks nespēju radīt kādu nākamo ideju produktu. Kas notiek, kāpēc ir tik būtiski, kāpēc es šobrīd esmu tik ļoti pieķērusies tai cenai, kāpēc ir tik būtiski noteikt to cenu atbilstoši, tāpēc, ka neatbilstoša cena bieži vien rada mums pilnīgi pretēju efektu, nekā mēs vēlamies. Un šeit ir man viens stāsts no dzīves, kādā burvīgā konferencē, kur mēs spēļu izstrādātāji esam sanākuši kopā, ir kāds uzņēmums, kas ir radījis burvīgu spēli bērniem par to, kā apgūt svarīgas lietas viegli caur spēli. Un šī spēle, ja mēs paskatāmies uz tirgu kopumā, viņa maksā stipri augstāk nekā pārējās spēles. Un aprunājoties ar dāmām, kas šo spēli radījušas, izrādās, kāpēc viņas maksā stipri dārgāk, jo meitenes saka, mēs gribam patestēt tirgu. Tas nozīmē, ka meitenes ir radījušas spēli tikai dažos eksemplāros, un par cik tā spēle radot dažos eksemplāros izmaksā ļoti dārgi, viņas šajā konferencē ir uzlikušas vismaz 2 eiro uzcenojumu uz tās preces, bet realitātē viņas principā testē, neticot pašas savām idejām, viņas testē šo spēli par neadekvātu augstu cenu, turklāt vēl, nopelnot tikai tējas pauzei naudu, ja nu gadījumā kāds viens, divi cilvēki nopirka šo spēli visu dienas garumā. Tāpēc, jā, ja mēs neticam savam produktam un uzliekam neatbilstošu cenu gan vai paaugstu vai zemu, mēs piesaistām pilnīgi neatbilstošu auditoriju. Tāpēc mans aicinājums ir, ka mēs ticam. Pirmkārt, mēs paši esam savu produktu lielākie fani un mēs ticam, ka šis ir vajadzīgs cilvēkiem un līdz ar to arī mēs iespējams riskējam un ražojam stipri vairāk, lai nebūtu izmaksās jāieliek tā kā pārāk liela nauda. Es saucu arī šos cilvēkus, ko mēs piesaistam, uzliekot neatbilstošu cenu par pakalpojumu tūristiem. Tā kā es strādāju arī koučinga jomā, es ļoti bieži redzu cilvēkus, kas ienāk kā jaunie speciālisti. Un šeit nav arī stāsts tikai par koučiem, bet vispār tad, kad mēs esam jauns speciālisti, mēs ienākam tirgu, kas ir pirmais, visbiežāk mēs no nepārliecinātības uzliekam pārāk zemu cenu. Un ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam pakalpojumu turistus, jeb cilvēkus, kuri ienāk patestēt, paskatīties, te pa lēto, es atvainojos par žargonu, pa lēto šeit kaut ko var dabūt, atnākšu paskatīties. Vai šis ir tas pats cilvēks,
ar kuru mēs vēlāk vēlamies strādāt? Iespējams, nē, jo šādu pakalpojumu turisti, tiklīdz mēs pacelsim cenu, viņi dosies tālāk meklēt nākamo lēto cenu. Tāpēc īstās auditorijas meklējumu tajā brīdī, kad mēs sapratīsim, jā, mēs esam patestējuši un esam gatavi celt cenu, tāpat mums būs jāsāk no nulles, jo īstajā auditorijā, diemžēl, mēs nebūsim pazīstami. Tāpēc, jā, neatbilstoša cena nekad nepiesaistīs mūsu īsto klientu. Nu, labi, pietiks par slikto, ko ar to visu darīt. Tad mans ieteikums, tas ir arī tīri no manas pašas pieredzes, ko mēs varam darīt, izmantot divas stratēģijas, kas, manuprāt, ļoti labi strādā un esmu pierādījusi arī savā darbībā par brīvu vai dārgi. Ko es ar to domāju? Tātad pirmkārt, tirgot to, ko mēs vēlamies tirgot, savu pakalpojumu, piedāvājumu preci dārgi, kas nevienmēr nozīmē dārgi realitātē. Bieži vien tas nozīmē adekvāti. Tātad mēs augstasinīgi izvērtējam, kas ir pašizmaksa, iekļaujot tajā iekšā ne tikai to, cik mums tas izmaksā kā tīri darbībā, nu, tā kā tīri materiālos, izaivielās un tā tālāk, bet arī mūsu pašu ieguldīto darbu, idejas, vērtību, visas zināšanas, kuras mēs esam iekļaujuši, tātad ielikt augstasinīgi sākumā, pat ja ir sajūtās, ka tas taču ir pārāk daudz, mēs liekam pilnīgi visu tīri, lai apzinātos, cik ir reālā cena šim mūsu piedāvājumiem. Otra lieta par brīvu, ja mēs kaut ko dodam par brīvu, un šeit tiešām par brīvu, nevis pa lēto, kā es pirmīgi teicu par to, ka mēs nu, uzliekam neadekvātu cenu, līdz ar to piesaistām neadekvātu publiku, drīzāk es ieteiktu to darīt par brīvu, apzināt īstajā publikā. Tātad mērķa auditorijā, kas būtu gatava maksāt tieši to cenu, ko mēs vēlamies, tā mūsu auditorija, kuru mēs vēlamies pēc tam redzēt kā savu piedāvājumu pircējus. Un apzināti, ko es ar to saprotu, ka mēs iegūstam atsauksmes, piemēram, par savu produktu vai pakalpojumu, mēs iegūstam vērtējumu, kas mums ir vajadzīgs, iespējams, tā ir kāda vērtīga sadarbība, kas mums var noderēt, vai reklāmas iespējas, vai vienkārši mēs vēlamies kaut ko dot labdarībai. Manā gadījumā tas ir arī lielisks instruments, kā paprasīt par savu cenu, par savu pakalpojumu dārgi, mēs kaut ko daram šajā pasaulē arī, kā saka, par brīvu. Tas nozīmē, ja es par savām finanšu konsultācijām varu paprasīt no pieaugušu maksāt spējīgu cilvēku pietiekam adekvātu cenu, man apakšā ir doma, ka es tieši šis cilvēks samaksā par to, ka man ir arī iespēja jauniešus, piemēram, nokonsultēt par brīvu. Un šī ir tā labdarības funkcija, kāpēc es bieži vien arī jauniešiem savus pakalpojumus dodu pa brīvu. Kā novērtēt savu darbu un iekļaut to savas cenas aprēķinā? Bilde nav nejauša. Man bieži vien redzot to, kā jaunie uzņēmēji, jaunie speciālisti novērtē savu pakalpojumu, jeb savu piedāvājumu, ir sajūta, ka tiks piedāvāts kaut kas šāds, piemēram, tiek tirgot mašīnu, viņi izskatīsies šādi, jo tas reizēm tiešām, tad, kad cilvēks ienāk jauns uzņēmēja darbībā, tās cenas ir, nu, ir sajūta, ka es neko labu nenopirkšu. Tāpēc, kā tad iekļaut to savu darbu cenas aprēķinā, ir pirmkārt apzināties realitāti, kā es jau pirmīt aicināju, un cenu domāt nevis no nu tā zila gaisa, nu cik tas varētu maksāt, vai man ir sajūta, ka par šo darbu nemaksās cilvēki adekvāti, bet nē, pirmkārt mēs sēžamies klāt un realitātē rēķinam, un reizēm tas ir arī sitiens papieri ar to, ka mēs saprotam, ka jā, man tiešām mans piedāvājums izrādās ir tik dārgs, ka es piemēram viņu šajā tirgus segmentā nemaz nevaru piedāvāt, bet tā būs realitāte. Nekad nevērtēt cenu pēc sevis, ai, nu es jau nemaksātu par šādu pakalpojumu tādu lielu naudu. Ja tu neesi pats savs mērķa klients, visticamāk arī nav vērts vērtēt pēc sevis, jāskatās ir tieši savu mērķa auditoriju. Jā, kā jau es minēju, arī augstasinīgi sarēķinam izmaksas, nesalīdzināmies ar it kā līdzīgiem piedāvājumiem. Man ir viena
pazīstama situācija, kur juvelieri rada savus darbus un juvelieri izstrādājumi vispār, nu, tā ir māksla, un viņa salīdzina ar it kā līdzīgiem, un tie jau arī ir gredzeni. Bet realitātē, kas ir tā vērtība, ko tu ieliec, kas ir tā mākslinieciskais pienesums, ideja un tā, tas nav salīdzināms ar it kā kaut ko līdzīgu. Tāpēc ir vērts apzināties tieši savu piedāvājumu vērtību, un lai tā saskana ar to, ko es izlieku uz āru, tātad, ja es uzskatu, ka šis ir ļoti vērtīgs, uz āru tas nedrīkst parādīties kā šī mašīna, kas ir bildē, tā kā diezgan liels grausts. Ejot uz priekšu, un ko tad darīt, ja tā cena, tad, kad es apzinos realitāti, tomēr izrādās par augstu? Pirmā doma visbiežāk cilvēkiem ieskrien prātā, man ir jāsamazina cena, kas ir tas, ko es varu darīt, lai samazinātu cenu. Nē, reizēm ir varbūt, ka jāmeklē pareizāks pozicionējums, un šeit arī stāsts no dzīves. Latvijā viena mākslinieca gatavo filcētus sunīšus, filcētus katīšus, un pirmais, ko viņa darīja, viņa sataisīja šādas figūriņas un izlika Etsijā tirgot pa 20 eiro. Realitātē pieprasījumi īsti nebija, un lētāk tur neko nevar izdarīt. Tas ir roku darbs, kur cilvēks filcē un taisa to dzīvnieciņu. Un skaidrs viens ir pirmā ideja, nu jā, šos dzīvnieciņus nevienam nevajag, jo sanāk konkurēt ar Ķīnā taisītiem, kurus nu, var stipri lētāk uztaisīt. Izrādījās bija jāpamaina pozicionējums, un šī sieviete nomainīja pozicionējumu uz to, ka tika izgatavotas dzīvnieku replikas. Ko tas nozīmē, ja ģimenei ir aizgājis bojā mīļdzīvnieks, ja mājdzīvnieks, viņa taisīja pēc bildes to pašu sunīti replikā. Beigās šie sunīši un kaķīši izmaksāja 200 eiro, tā kā cena bija 200 eiro, un šī sieviete nevarēja atkauties no piedāvājumiem, no pieprasījuma. Tātad realitātē viņa nevis mainīja cenu un mēģināja to dabūt zemāk, bet viņa mainīja pozicionējumu un šī mazā dzīvnieka figūriņa iegūva citu vērtību. Tāpēc, jā, iespējams nevienmēr ir jāmeklē, kā samazināt cenu, bet iespējams jāskatās, kā es varu parādīt tiešām to savu vērtību, savu piedāvājumu vērtību. Tāpēc arī mācot finanšu pratību nekad no manis pirmo padomu nedzirdēsiet, kā ietaupīt. Drīzāk, ja es vēlos saglabāt šo dzīvesveidu, kas man ir, tad es vēlos, kā nopelnīt vairāk. Es meklēšu idejas, kā nopelnīt vairāk. Jā, laiks skrien vējas pārniem. Reizēm piedāvājums sanāk par dārgu. Jeb kā es to saucu zelta kastīte, jo tās ir tādas liekās izmaksas, kas sadārdzina produktu un padara to nepieejamu mērķa auditoriju. Ja, piemēram, mani produkti ir domāti cilvēkiem, kas strādā ar cilvēkiem, un visbiežāk tie ir pedagogi, skolu personāls un tā, un tad, kas pērk manas produktus, ja manas grāmatas pa savu naudu, tas nozīmē, ka tie būs cilvēkam svarīgāks ir saturs, nevis zelta kastīte, un līdz ar to es personīgi apzinos, ka man ir jāražo daudz, lai mans produkts sanāk ar zemāku pašapziņu un kastīt es loku personīgi pati arī tieši tāpēc, lai nebūtu tāda mākslinieciska zelta kastīte, par kuru mans klients nav gatavs maksāt. Jā, reizēm var gadīties, kad mērķa auditorijai tieši zelta kastīte ir svarīga, bet tad tas ir ļoti apzināti jāsaprot, jo reizēm mums ir tā, ka mums gribās to savu piedāvājumu produktu padarīt visu foršāko, bet nevienmēr tas ir tas, kas ir vajadzīgs cilvēkam, kas šo pirks. Arī tikko ar vienu pazīstamu cilvēku kopā nedaudz mentorēju par finanšu pratības kalendāru, meitene izstrādā un sākotnēji gribējās padarīt to ļoti, ļoti vērtīgu, pieliekot klāt zīmulīti, lai ir ērti tur atzīmēt un tā, bet šis zīmulīts maksā naudu pielikt katram kalendāram, līdz ar to pašizmaksas palielinās. Bet realitātē tas cilvēks, kuram vajag pirmos soļus finanšu pratībā, viņam vajag to saturu, nevis to skaisto iepakojumu ar visu to, lai būtu ērti. Tāpēc vienmēr mēs skatāmies, vai mūsu produktos nav iekšā kāda zelta kastīte, no kuras mēs varam izvairīties.
Ko darīt, ja nepērk? Nu, reizēm ir tā, ja mēs mainam dažādas pozicionējumus, ja mēs skatāmies no dažādiem skatu punktiem un cilvēks nepērk, tad iespējams, ka viņam nevajag to, ko viņam nevajag. Un reizēm nāks atzīt, ka jā, varbūt tā šī ir tā lieta, kur neaizies, un tā nav vajadzīga, un tur iespējams, ka nav iespējams neko atrast tādu, kas, nu, nevelti bildē arī ragavas vasaras dienā, jo, ja mēs sāksim pludmalē tirgot ragavas, iespējams, to tiešām nevienam nevajag. Lai cik skaistas un burvīgas un zelta kastītē iepakotas būs šīs ragavas. Jā, kas vēl ir, ja mēs runājam par cenu, ir laba lieta padarīt to cenu vieglāku, jeb vieglāk pieņemamu, piemēram, nezinu, kursi, 180 eiro 3 mēnešiem, izklausās varbūt diezgan nepieejami, bet ja mēs sakam 2 eiro dienā, tas ir vieglāk paceļams, un tā ir tā pati nauda, vienkārši cits skatu punkts. Un kā jau es arī pirms tam minēju, ir iesaistam pircēju tajā mūsu skaistajā, foršajā labdarības idejā. Tātad, ja es, kā es pirms tam teicu, ja es varu paņemt no pieaugušā cilvēka maksātspējīgu naudu, lai pēc tam kādam jaunietim nodrošinātu savas konsultācijas, es daru to zinām arī šim klientam, ar kuru es strādāju par pilnu cenu. Līdz ar to man ir stipri vieglāk no viņa paprasīt, viņam ir stipri vieglāk arī samaksāt, jo viņš saprot, ka viņš ir daļa no labdarības. Arī no saviem produktiem es novirzu daļu labdarībā un es par to daru zinām klientiem. Līdz ar to man ir stipri vieglāk pateikt, ka mēs kopā daram labu lietu. Jā, šīs ir vēl vienas lamatas, uz kurām mums vēl ir 3 minūtes laika pastāstīšu par to. Visu varu pats lamatas. Tad, kad mēs esam jaunie uzņēmēji, tad visbiežāk mēs arī ar savu ideju nedalāmies, jo nedod Dievs kāds viņu nozaks, mēs arī nedalāmies ar peļņu, jo es taču tā tik maz te kaut ko pelnu. Te man ir stāsts arī no savas dzīves par to, kā iznākot grāmatai, protams, ir stipri lētāk, man stipri izdevīgāk, ja es viņu tirgoju pati savā mājaslapā, un kad es teicu, ka sadarbošos ar grāmatnīcām, tad bija ārprāts, pašiem izdevīgāk pašiem tirgot, tāpēc, ka grāmatnīcas paņem zināmu procentu. Jā, viņas paņem zināmu procentu, bet daloties ar šiem ienākumiem, es nonāku līdz tai auditorijai, kas ir pieejama grāmatnīcām, un tas ir ok dalīties ar savu saviem ienākumiem, līdz ar to iegūst visi. Jā, reizēm mēs arī uzlūkojam citus kā konkurentus, te man ir 2 piemēri no manas dzīves par to, kā tajā pašā mēs esam apvienojušies izglītojošo spēļu un metožu asociācijā, kur mēs taisam lielus pasākumus, kur visi spēļu izstrādātāji sanāk kopā, un tātad mēs nevis viens otra klientu sargājam kaut kur paši savā stūrītī, bet mēs viņus aicinām vienā vietā un ieguvēji ir visi. Mēs pārvēršamies par papildspēku viens otram. Otrs piemērs ir par piedzīvojumu terapijas biedrību. Arī mēs esam speciālisti, kas piedāvā dažādus piedzīvojumus ar terapētisku nolūku dabā. Mēs varētu katrs pa savam to darīt, katrs savā kaktiņā. Mēs sanākot kopā, mēs dabūjam kopā vairāk klientus un tas ir tikai iegūms. Jā, nu tad ātri skrienot pāri, es jau redzu Māra pieslēgusies un es esmu aizrunājusies. Mans aicinājums ir darīt to, ko tu vislabāk proti, sadarboties ar tiem, kas prot to, ko tu neproti, tāpēc, ka ne jau visu pašam sanāks sasniegt lielos kalnus, bet kopā ejot. Un līdz ar to, ja mēs runājam par finanšu pratību, tad grāmatedz vienmēr ir laba iespēja un jautāt cilvēkiem, cilvēki dalās zināšanās un tā. Tad pēdējie ieteikumi no manas puses, pirmkārt sakārtot savas personīgās attiecības ar naudu, saprast, ka sociālā uzņēmēja darbība tieši tā ir abi, nevis tikai sociālā puse, bet arī uzņēmēja darbība. Jūs droši vien būs pieejama arī prezentācija, tad varēsiet apskatīties, kas tad ir tās pārliecības, kas mums traucē, kur mēs vienkārši domājot jau par to savādāk par naudu, mēs varam jau daudz ko palīdzēt sev. Un liels aicinājums ir nodalīt personiskās finanses no uzņēmuma finansēm.
Jo reizēm esmu redzējis tādus piemērus, ka viss ir vienā kontā, vienā čupā, un tad kaut kā mēģina tik galā ar to dalam nost. Tās ir divas dažādas lietas. Neslēpjamies no cipariem, mēs mēdzam slēpties, un labāk tomēr šito neredzēt, un gan jau kaut kā atrisināsies. Kā es mēdzu teikt, labai idejai nauda nedrīkst būt problēma. Ja, piemēram, Latvijā, nezinu, ir grūti šobrīd pārdot piedzīvojumu terapiju, tad atrast kādu Eiropas projektu, kas par to samaksā. Jo vienmēr ir jābūt kādam, kas par kaut ko samaksā. Arī šis jums ir par brīvu, bet kāds par to ir samaksājis. Un tā ir tā, kā mēs varam labās lietas joprojām darīt, pat ja tās nav pieejamas mērķa auditorijai. Jā. Lai budžets nebūtu svešvārds, jo kas tad ir budžets? Gaužām vienkārši, ja mēs iedomājamies tādu drēbju kalnu, tas ir jāsašķiro, un tad pēc tam visu mēnesi ir miers, ja mēs konkrēti par zeķiem runājam, arī par finansēm. Tātad plānot finanses, nevis ļauties tajam plūdumam, kas notiek, kad vienkārši mums sabirst kaut kādu čupu, vienā brīdī nav ko vilkt, vienā ir, vienmēr sekot, jā, skatīties uz finansējumu, kā, nu, kā tas ir kaut kas, kas jāsadala pa atvilknītēm. Un, jā, mēģinam riskēt, nebaidamies riskēt, jo reizēm turoties pie kaut kāda, kā es ar to piemēru ar tām spēlēm, nu, mēs tagad ieguldīsim tur pārsimts eiro, lai tikai patestētu, iespējams, ka tie pārsimts eiro, kas ir jāiegulda, varbūt mēs ieguldot 1000, varēsim nopelnīt 10 000, bet nu, tā skatāmies, ka risks vienmēr maksā mācību. Nu, ko, un arī izdzīvošanas režīmā ir jābūt pozīcijai, kas paredzētu attīstībai. Mums vienmēr vienalga, cik mums šobrīd ir, kādā mēs režīmā esam, attīstība ir primāra. Un šis ir pēdējais, es jau redzu, Māra, pēdējais teikums par to, ka labas lietas un labi darbi maksā naudu. Un tagad katram pie sevis arī droši vien padomāt par to, vai tu ietu pieņemsim pie zobārsta, pie lēto, pa lēto, vai tu ietu pie sirds vai asinsvadu ķirurga pa lēto, vai tu ietu pa lēto pie dzemdību speciālista. Nu tā, vienkārši aizdomāties par to, ja jūs darat labas lietas, labas lietas maksā naudu. Un vairāk par to, ko es tagad runāju, ja vēl ir pieejams veikalos septembra, ir žurnāls, vienkārši iegūt tieši tā kā saka, šo saturu, lai uzdrošinātos paprasīt par savu darbu adekvātu samaksu. Lai top labas lietas, lai top adekvātas cenas un lai top šī pasaulē kāpēc viņu labāk. Virtuāls cepums no manis. Nu tā, skrējienā iekļāvos, Māra. Vai mums ir jautājumi? Super, Kristīna, milzīgs paldies. Jautājums īstenībā nav, bet tas, kas manuprāt bija lielisks strādītājs, ka jau pusē bija komentāri ar to, cik iedvesmojoša, noderīga un vērtīga ir lekcija. Un man šķiet, ka tas ir tiešām liels strādītājs. Cilvēki jau interesējās, kur un kā varēs saņemt šo prezentāciju, izpētīt un uzzināt vairāk. Tāpēc paldies tev liels par šo prezentāciju. Manuprāt, lieliski atgādinājumi par to, ka sociālā uzņēmējdarbība arī ir uzņēmējdarbība. Ja jūs darāt labu lietu, par to ir jāmāk paprasīt naudu un ka ir jāapzinās, jā, ka tas bieži vien tas, ka mēs varbūt gribam uzlikt zemāku cenu īstenībā ar kaut kas par mums pašiem un saistībā ar mūsu pašvērtējumu un tās īstenībā finanšu tēma ir tāda, kur no ar sevi ir jāstrādā no visām pusēm un pie visiem aspektiem. Varbūt vēl var īsi ieskicēt, man vienkārši tīri gribas zināt, nu cik ilgs bija tas tavs ceļš, kamēr tu nonāci pie savām tām varbūt īstajai vērtībai saprast, kāda tad ir tā summa, ko tu vari prasīt, cik ilgs ir tas ceļš, vai uzreiz sanāca tā kā uztrāpīt, vai tas bija tā ilgi un grūti un gari? Laikam man lielākais, man par laimi laikam sanāca uzreiz ar to, ka es sapratu šis tieši viens teikums, ko es pārskrēju pāri, es sapratu, ka kas tad ir sliktākais, kas var notikt, piemēram, saražojot tieši tik daudz, cik es gribu, ticot savam produktam un prasot atbilstoši, lai es neizdegtu.
Un tad es sapratu, jā, labi, es zaudēšu, pieņemsim, 2000, bet tā būs tā cena, ko es būšu gatava maksāt, ieraugot, piemēram, nu, vai man sanāca vai nesanāca, bet nu, pretējā gadījumā es laikam pabijos nenopelnīt. Es sabijos nenopelnīt, un tāpēc tās bailes man bija lielākas nenopelnīt nekā pazaudēt. Un tas ir tas arī mans aicinājums jums, ja jūs no sirds, un es ticu, ka jūs nebūtu sociālajā uzņēmēja darbībā, ja tā ideja nenāk no sirds, un ja jūs ticat no sirds tai savai idejai, nu tur nevar nesanākt. Nu tā, un tā kā nebaidieties vienkārši. Paldies, paldies tev tiešām vēl par stāstījumu, par iedrošinājumu un ļoti daudz paldies tiešām ir no mūsu klausītājiem, kur arī raksta, ka šis noteikti palīdz sakārtot domas, kā vispār domāt par šo jautājumu, tā ka tiešām liels paldies tev par šo iedvesmojošo stāstījumu. Nu, lūk, un tagad mēs esam nonākuši tajā sadaļā, kur mēs dzirdēsim pieredzi stāstu no sociālā uzņēmuma. Un mums jau gatavojas lektore nākamā, kas ir Ieva Zemīte, un viņa ir sociālā uzņēmuma Stikla māja vadītāja. Nu, lūk, un tad, nu, es došu vārdu Ievai, lai viņa jums pastāsta, kā tad, nu, viņai ir gājis ar šo jautājumu. Tad Ieva lūdzu, es jau redzu, ka tu liec savu prezentāciju, nu, un tad skatuve ir tavējā. Paldies, labdien! Es ceru, ka man izdosies veiksmīgi dalīties pilna krānā ar prezentāciju. Vai ir redzama prezentācija? Jā, ir. Jā, labi, paldies. Nu tad pastāstīšu mūsu pieredzi stāstu un jāsaka, ka esmu uzņēmuma valdes locekli, bet vadītāja ir māksliniece, dizainere Anna Varnase, kas principā ikdienā strādā ar darbības organizēšanu, bet, protams, mēs kopā dibinājām šo uzņēmumu un es vairāk esmu nokoncentrējusies uz finanšu jautājumiem un tad mūsu uzņēmuma finanšu pusi. Kas, ar ko tad arī šodien dalos ar jums un mēģināšu iezīmēt mūsu stāstu, mūsu attīstības stāstu, jo patiesībā mēs arī no sākuma, lai arī ar pieredzi un zināšanām atvērām uzņēmumu 2017. Gadā, mēs netrāpījām uzreiz ar pirmo piegājienu, domājām, ka mēs radīsim produktus un šos produktus pārdosim. Un radīsim skaistus no otrais pārstrādātās stikla, izmantosim šo te vidas jautājumu risināšanu, izmantosim iespēju piedāvāt māksliniekiem darba telpas. Jauno pašu sākumu zinājām, ka izglītosim sabiedrību par stikla iespējām un līdz ar to visi šie te virzieni, jau uzsākot darbību bija skaidrs, ka mēs savus ienākumu plūsmu dažādosim. Un jāsaka, ka viens no centrālajām atziņām nonācām jau pirmā 3 mēnešu laikā, kurā domājot par to, ka mūsu ienākumi nāks no preču produktu realizācijas, sapratām, ka saražot un salikt plauktos un atdot veikliem uz realizāciju ienākumu nenes. Un tas nav mūsu ceļš. Un to mēs pārliecinājāmies tikai praksē. Radot produktus, piedāvājot, veidojot kolekcijas. Un jāsaka, godīgi šobrīd šis ir tātad viena no ejošajām kolekcijām, basic kolekcija, kas ir otrais pastrādāts logu stikls. Tātad komplekti, un arī pie tā mēs nenonācām uzreiz, mēs tikai lēnām un solīti pa solītīm sapratām, ka cilvēki nepērk vienu trauciņu, Pa 2,50, bet saliekot kopā komplektā, mēs viņus varam pārdot par krietnu lielāku summu, un mēs tirgojam tagad tikai komplektus un nedodam vairs pa vienam vai diviem traukiem, sākot no 4, 5, 6, 12 un dažādās komplektācijās, un šo basic kolekciju pārdodam tikai kā, tad jūs varat nopirkt pilnu komplektu, ko vien jūs iesāksiet ar vienu trauku. Un šī ir viens no mūsu ienākumu gūšanas veidiem, tātad tā ir preču realizācija, bet jūs vēlāk redzēsiet no kopējā ienākuma plūsmas, tā ir pavisam neliela daļa. Vēl viena pārstrādes lieta, ko mēs sākumā domājām, ka tie iespējams būs produkti, un ja kāds atcerās, tad iepriekš bija arī stiklo studija, kas tikai piedāvāja otrais pārstrādātas pudeles un tām veidotas glāzes vāzes, un
svečturus, tad mēs šo visu esam pavērsuši par pakalpojumu. Un nav iespējams to kā produktu iegādāties, bet ir iespēja pasūtīt kā pakalpojumu. Jūs redzat daudzos restorānos, kafejnīcās ir otrais pārstrādāt to trauku, nogrieztas, pārgrieztas, apslīpētas, apstrādātas pudeles, kā otrais izstrādātie materiāli, un šo kā pakalpojumu mēs varam piedāvāt, un sapratām, ka mēs to varam piedāvāt ne tikai kā pakalpojumu, kur mēs izdarām, bet mēs sagatavojām arī komplektus, kur cilvēki var paši mājas apstākļos to darīt ar visām video pamācībām, un mēs pārdodam arī šādu komplektu. Un tur sapratām, arī uzreiz nenonācām pie pamata auditorijas. Vēlāk tikai sapratām, ka pamata auditorija ir tas, ka nebūs individuālais cilvēks mājās, jo tas ir diezgan laikietilpīgs process. Tās ir vietas, kuras pulcē vairāk cilvēkus, kas ir interešu izglītības centri, kas ir mākslas skolas, kas ir dažādu radošo nodarbību norises vietas, kurās cilvēki sanāk kopā un tā ir meistarklases un paši to var darīt. Tā kā tas ir arī kļuvis par pakalpojumu. Tad mēs nonākam līdz vienam ļoti būtiskam virsienam, ko mēs esam attīstījuši, un jau no pirmās dienas esam darījuši, bet nu, mēs esam attīstījuši, sākot no radošām notarbībām meistarklasēm, cilvēkiem bez jebkādām priekšzināšanām līdz apmācībām jau tiem, kuriem jau ir priekšzināšanas un dažādās jomās un dažādos virzienos. Un šīs te apmācības ir bijušas gan bērniem ar autismu spektru traucējumiem, gan pieaugušiem, kuri vienkārši nāk un pēc tam iestājas mākslas akadēmijā un attīstīs savas mākslinieckās prasmes visdažādākajos virzienos. Un vēlāk jūs redzēsiet arī proporciju, kāda no ienākuma plūsmas mums ir meistarklašu virzienā, bet tā ir iespēja notestēt visas jaunās idejas, piedāvāt cilvēkiem dažādus stikla mākslas pieredzi. Un tas, ko mēs varam šeit secināt, ir tas, ka ļoti daudz turisti, kas iebrauc Rīgā, ļoti labprāt izmanto radoši, pilnvērtīgi, jēgpilni pavadīt laiku, un doties uz kādu no meistarklasēm, un līdz ar uzņēmumu dibināšanu mēs uzreiz šo piedāvājumu ieviesām, un, protams, pandēmija ietekmēja pieejamību, bet atkal tas ir atgriezies, un turisti ir Rīgā, un daudz no tiem ir kultūras turisti, un daudz meklē, ko viņi varētu darīt, un šis ir viens vēl no veidiem, kur viņi var piedzīvot šo te meistarklasi un vērtīgas gūt sev, vērtīgi pavadīt laiku bez jebkādām priekšzināšanām, bez jebkādas iepriekšējās pieredzes darbā ar stiklu, bet valdīt šo mākslinieckisko piedāvājumu. Nu, šis ir centrālais mūsu darbības virziens. Mūsu centrālais darbības virziens ir stikla dizains, un līdz tam mēs nonācām sākot ar produktu, un saprotot, ka produktu mēs nevaram radīt paši sev, labāk to ir dizainēt kopā ar to, kuram to vajadzēs gala rezultātā. Un viens no pirmajiem klientiem, kurš, nu, protams, jau pēc intensīviem meklējumiem, mēģinājumiem, kas tieši ir tas mūsu produkts un kas ir mūsu klients, mēs nonācām pie tā, ka tas produkts, kurš rada pievienoto vērtību tālāk biznesā, kafejnīcās, restorānos, tās norises vietās ir tas, kurā mēs šo te stiklu varam kop radīt, un tad klientam gala rezultāts ir tieši viņam, tieši īpaši, tieši specifisks, tieši dizainā individuāli balstīts uz viņu vajadzībām, viņu izpratni. Līdz ar to šobrīd centrālais mūsu ienākuma avots ir balvas, dažnes dažādiem uzņēmumiem, šeit jūs redzat zvaigznes ABC balvas, izcilības balvu, valsts avalmēms, šis ir dzemdību namam, jubilējas gadā bija apbalvojumi visiem viņu mecenātiem un sadarbības partneriem, un restorāna, interjērs, stiklā, spoguļi, dažādi lieli objekti, kas ļoti labi sadzīvo ar mazām skaistām lietām, tāpat kā interjera dizains, ļoti lielu akcentu liekam uz atjaunotu, restaurētu stikla, tātad logi, lampas, kuri vecie visi mistiņa ietveru. Mēs piedāvājam šo te, nu, tieši klientam radīto, tieši viņa vajadzībai atbilst. To šo, no šis ir atkal ēkas fasādē, ornamentīs, stikla, mozaīkas tehnikā. Nu, šie visi ir tie lielie pasūtījumi, un šīs summas variē, un katram ir atšķirīga tāme, un katram ir atšķirīgas izmaksas, mēs nevaram šeit kādu vidējo
Un tas ir arī tas ieguvums, jo mēs katru reizi varam rēķināt un balstīties reālās izmaksās un patiešām saprast, cik maksās piegāde, kādu materiālu mēs varēsim izmantot, cik daudz mākslinieku būs jāiesaista darbā un cik reāli šis pakalpojums maksās. Tā ir nemitīgā pielāgošanās, un tas ir tas ceļš, ko mēs esam izvēlējušies, un šobrīd redzam, ka tas ir tas, kas mums nes tas lielākos ienākums. Jau sākotnēji atrodot studiju, mēs runājām par to, ka tā būs ne tikai mums, bet tā būs darba telpa, kuru mēs nodrošināsim pieejamu un atvērtu arī citiem māksliniekiem. Un tas ir tas, ko mēs ikdienā piedāvājam par nāktu studiju mākslinieku un nomāt tieši to konkrēto tehniku, to tehnikas vienību, kas viņiem trūkst, ja tā ir Tiffany, vai tas ir lampworkings, vai tas ir krāsnī, ir nepieciešams ielikt un izklausēt kaut ko. Tad var tikai šo vienu lietu, var kombinēt, var veidot savus darbus, un mums ir sadarbības ar vairākiem māksliniekiem, kuri no mums ņem to konkrēto darbu stundu, un paši veido savus biznesus, un tam šķiet ļoti liela ietekme, ka mēs varam palīdzēt un atbalstīt, jo stiklu māksla parāda liels ieguldījumus un ir nepieciešams tehniskais nodrošinājums, kur nevar katrs mākslinieks atļauties, tad šāda vieta, šāda bāze, kurā viņš var atnākt, un viņš var veidot savu biznesu un pārdot savus produktus un veidot savus stikla auskarus un tirgot viņus tirdziņu secīm, kur viņš dara, dod iespēju jā, viņam realizēt savu māksliniecisko darbību un gūt ienākumus. Un tas mums, šis ir virziens, kas neienes daudz ienākumu ziņā, bet kas mums dod lielu to sociālo ietekmi, kas mums liekas ārkārtīgi svarīgi, jo mākslinieku nodarbinātība ir viens no problemātiskākiem jautājumiem, un sevišķi jauno mākslinieki, sevišķi tie, kas pabeiguši mākslas akadēmiju, ļoti liela daļa no viņiem nevar uzsākt savu darbību, tāpēc vienkārši, ka arī tās ieguldījumi ir lielāki nekā viņiem ir izdevies uzkrāt. Un tāpēc mēs redzam šo kā tādu labu platformu, kurā mēs varam palīdzēt ar tiem, ka nav vajadzīgi nekādi ieguldījumi, lai iegādātos tehniku, tu vienkārši iznomāk 30 eiro to krāsnu un tu ieliec un tālāk tu jau taisi savus darbus un var radīt tālāk savus produktus. Un jāsaka, ka vēl viens būtisks ienākumu virziens ir arī Latvijas skolas soma, kas ir nodarbības bērniem, kuras mākslinieki vada Latvijas skolās, un šis ir ļoti pieprasīts, ļoti pieprasīts pakalpojums, un ar lielu prieku mākslinieci brauc uz skolām, un bērni katrs dabū un savu darbiņu, fizisku lietu, ko viņi ir radījuši, un tas ir kaut kas, kas iztrūkst varbūt tādā apmeklējumā izpratnē, ka tu nevar pataustīt šeit reāli var strādāt ar materiālu un dabūt galu rezultātā taustām materiālu. Būšu pilnīgi godīga, arī mēs šajā procesā attīstības ceļā esam izmantojuši grantus, un Covid gads mums patiešām ļoti būtiski palīdzēja, un tas bija Altuma grants sociālās uzņēmējdarbības attīstībai, kurš tieši mēs viņu saņēmām 19. Gada beigās un 20. Gadā mums var būt, ka mēs būtu auguši straujāk, bet zināmā mērā tas mums vienkārši palīdzēja noturēt darbību un attīstīt savus piedāvājumus. Nu, tad es esmu nonākusi listai sadaļai, kur es esmu vēlos jums padalīties ar to, kāda tad ir tā realitāte atbilstoši 100% apgrozījumam, kādi no darbības virzieniem ir devuši ienākumus un kā tas ir mainījies laika gaitā. Es esmu izanalizējusi pēdējos 3 gadus, tātad 20. Gads, kas ienāca ar pandēmiju apstādināja darbību, mums bija, jūs redzat šeit, cik liela nozīme bija grantam. Mēs bijām saņēmuši grantu iepriekšējā gadā, parakstījuši dokumentus novembrī un, principā, sākuši realizēt šo te jauno produktu pakalpojumu veidošanu, stikla krāsnes iepirkšanu, lai vairāk varētu nodrošināt daudzveidīgākus pakalpojumus. Tad martā apstājās darbība. Mums neapstājās darbība nevienu brīdi. Samazinājās ienākuma plūsma. Meistarklases un apmācības varēja notikt ļoti limitētos laika posmos, un vasara vienmēr mums ir bijusi periods, kurā cilvēki nav Rīgā. Viņi ir viskaut kur, bet viņi nav Rīgā. Un tas ir tas posms, ko mēs jau zinām un rēķinamies, un līdz ar to mēs arī tos savus piedāvājumus Latvijas skolas, un es ļoti labi atceros, ka mēs 2 mēnešus septembrī un oktobrī, katru otro dienu bijām kādā Latvijas skolā, bija ļoti liels pieprasījums, visi ļoti gribēja nodarbības, jo tad atkal aiztaisīja ciet un iespēja nebija vairāk nekur doties. Un individuālais dizains,
individuālajie pasūtījumi neapstājās nevienā brīdī, un tas bija tas pamata ienākumu gūšanas veids, kur mēs varam, mākslinieks varēja strādāt savā studijā un varēja radīt šos te balvas, Tiffany lampas, pēc pasūtījuma dizainēt produktus un viņus tātad veidot. Un tas bija tas arī, ko mēs sapratām, ka vienmēr ir bijis ļoti nozīmīgs ienākumu gūšanas veids, bet šajā gadā, kā jūs redzat, diezgan daudz pozīcijas mums ļāva gūt ienākums ne tikai automgrants, bet arī tas, ka mēs esam reģistrēti kā mākslinieku darbības un saņēmām atbalstu arī ar kultūras ministriju par to, ka darbība vasarā tiešām bija kritusies un ienākumi bija mazāk. 21. Gads mēs jau skaidri varam redzēt, cik ļoti iezīmējās Latvijas skolas sums piedāvājumā aktualitāte. Kaut kā bijām ar šo, un varbūt, ka tas ir arī tās divas lielākās lietas. Ja mēs šeit runājam labajā pusē par individuālo dizainu, tad mēs šeit varam teikt, ka tas ir dārgi, tas ir kaut kas īpaši radīts, un tas ir tas pakalpojums, par ko ir daudz jāmaksā. Tad skolas summā tad tā ir apjoms. Tad tie ir ļoti, ļoti daudz bērni, kuri grib, un ļoti, ļoti daudz skolas, kas izvēlās šo pakalpojumu, un šis maksā no 4 atalnātā nodarbība 5 klātienes nodarbība, tad tas ir apjoms. Un tad šajā balansā veidojās tās divas galvenās posmas, un arī vēl šeit mēs redzam, ka meistarklases, kas ir ļoti būtiski mūsu darbības daļa, vēl bija ļoti limitētas, tad skolas un individuālie klienti bija tie, kuriem mēs varējām piedāvāt šo savu pakalpojumu un arī saņēmām no viņiem, bet tur reāli bijām jau iezīmējuši savu darbību un diezgan aktīvi piedāvājām šo tirgu. Nu tad pagājušajā gadā mēs pavisam skaidri redzam meistarklašu apjoms, cik daudz palielinājās ienākumi, kas ir gūti no meistarklasēm, jo atgriezās arī ārvalstu klienti Rīgā un TripAdvisorā mums bija ļoti daudz pieprasījumu un turisti ieplūstot Rīgā arī nāca šīm radošajām nodarbībām un ar prieku viņus izmantoja. Tad, izteikti dominants ir šie individuālie pakalpojumi, kas ir mūsu centrālais veids, kā mēs gūstam ienākumus un kā mēs varam ļaut nodarbināt, dot telpas māksliniekiem un māksliniekiem palīdzēt attīstīt viņu biznesus. Un jāsaka godīgi, tās summas, ko mēs iegūstam no mākslinieku nav samazinājuši, vienkārši kopējais apjoms ar ienākumiem ir audzis, un līdz ar to tā situācija ir šāda kopējā skatā, ka individuālais dizains ir lēnām audzis, grants ir samazinājies, par ko mēs esam priecīgi, ka granta nozīmes nav tik liela, un uz grantiem dzīvot ir tā kā finansiāli nav labākais variants, kā būt patstāvīgam uzņēmumam, bet pareizai šis grants dod iespēju realizēt kādas attīstības ieceres un idejas. Un tās darbības, ko mēs sākotnēji domājam, ka tā būs mūsu naudas pelnīšanas veids, ka mēs radīsim preces un pārdosim, jūs redzat, ir ļoti, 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 ļoti minimāli ienākumi no šīs puses. Mūsu galvenais visu pakalpojumu ir pārdos. Principā mēs strādājam, lai nodrošinātu pakalpojumus, nevis produktus. Un tas ļoti tas nebija veids, kā mēs sākotnēji domājam, ka mēs gūsim ienākumus, bet tā dzīve un testēšana un realitāte mums ir devusi tādu labu platformu zināšanām, kā tad mūsu, ko tad vēlas mūsu klients un ko viņiem varam piedāvāt. Tā, paldies! Tas bija mans noslēdzošais slaids. Nē, man vēl bija divi slaidi. Es aizmirsu, ka mums bija arī stāsts vēl par grantu, ko mēs ieguvām radošās Eiropas projektā. Un te man bija tikai viena doma par to, ka mums ļoti svarīgi ir nebaidīties un sadarboties. Un šeit mēs kopā ar citiem partneriem ieguvām finansējumu radošās Eiropas projektā. Paši būdami 3 mēnešu dibināts uzņēmums un ar 6,5 tūkstoši lielu apgrozījumu guvām iespēju piesaistīt 57,004 gados. Tā kā tas ir tāds mazais drosmas stāsts pavisam zaļam uzņēmumam. Tad veiksmi jums darbos. Super, Ieva. Paldies tev, milzīgs, par tavu stāstu. Jā, arī kā pēc pirmās lekcijas mums arī tagad ir komentāri par to, ka lielisks tiešām pieredzes stāsts un vērtīgs. Mums ir viens jautājums. Kāpēc jūsuprāt neaizgāja šī te preču pārdošana? Jā, mēs pārbaudījām to
Pirmām kārtām, mēs patikām līdz Rimi veikalam, un veidojām, un Rimi veikalā mēs tikām līdz tam tieši šiem te trauciņiem, otrais pārstrādātajam stiklam, kur mums arī bija kā stāsts, un tas nav tā garām ejot. Un mums ļoti labā sadarbībā tajā brīdī ar pārdošanas menedžeru runājām par to, ka tam ir jābūt zem 10 eiro, lai cilvēks par to tā kā paņemt garām ejot. Un testa versijā pirkumu bija par maz, un tur varētu būt vairāki aspekti, un tie ļoti labi sasaucas ar iepriekšstātīto iepakojums, lai viņš būtu pievilcīgs. Viņš visdrīzāk sanāk dārgs. Mēs darījām visu, lai to summu samazinātu, bet tas rezultāts izskatījās netika elegants un netika skaisti. Mēs gribam dārgāk, tad mums sanāk maksāt vairāk par iepakojumu un beigu rezultātā. Tas kompromiss ir tāds, kuram mēs arī īstenībā esam paši gal. Nu, bez iepakojuma nevar neko pārdot, un šajā brīdī, ja ir vajadzība palīst zem 10 eiro un rēķinot mūsu produktu cenu, tad paliek tik minimāla rezerva kaut kur, ko var izdarīt ar iepakojumu, ka tā bija viens no lielajiem problēma jautājumiem. Ja. Tad vēl viena lieta ar Rimi, mēs notestējām, kaut kāda pārdošana bija, bet viņa nebija tik laba, lai Rimi būtu priecīgs, un mums tur neaizgāja tālāk sadarbība. Latvijā veikali ņem uz realizāciju, mums ir ļoti daudz jāsaražo, jāiegultās, jādod, un tad jācer, ka to kāds nopirks, un tas ir viens no veidiem, kas arī mazliet nogalina mazos biznesu, un to ļoti daudz saka, jūs vienkārši nepiekrīt šādiem nosacījumiem, bet veikals diktē nosacījums, un viņi ņem uz realizāciju, un viņiem ir jāpelna, un viņi tā dara. Ļoti rāk, kad izdodas kaut kāds savādāk neviens neiepērtos jūsu produktus. Mēs atradām to ceļu, kas strādāja, tas ir tas secījums, tas ir Amerikas tirgus, un tur ir liela iepakojuma, un tur mēs sūtām komplektus. Un te tajā produkts ļoti, ļoti skaists, bet dārgs. Un visu laiku šī saruna par pierādīt, ka to vajag kādam pirkt, nav produktīvi. Daudz produktīvāk ir vienoties ar klientu, ko jums īsti vajag un to radīt. Un mēs sapratām, ka ieguldījums pret atdevi ir labāks uz pakalpojumu sniegšanu nekā uz produktu radīšanu. Nu, tāpēc, ka mēs gribam saglabāt mākslu, tāpēc, ka mēs gribam darīt vēl dizaina lietas, tāpēc, ka mēs negribam vienkārši taisīt rūpnīcu un štancēt kaut kādus produktus. Un tas nav sociālā uzņēmuma ceļš, mēs to nevēlamies darīt, un tad līdz ar to mums šis ir veids, kā mēs varam gūt ienākumus. Paldies, Lēs, par atbildi. Man liekas, ka tas ir ļoti vērtīgi arī nākamajiem uzņēmējiem tiešām jāsaprast, esiet gatavi testēt, esiet gatavi tam, ka tas ceļš, ko jūs varbūt sākumā būsiet izdomājuši, nebūs tas, kāds tas izvērtīsies, un tiešām domāt arī par to, kas galā ir svarīgi jūsu klientam, kas ir tas, kas tieši klientam ir vajadzīgs un ko viņš būs gatavs pirkt. Tāpēc paldies, Ieva, liels par tavu stāstījumu. Paldies, tad liels arī visiem, kas šodien pieslēdzās, uzdeva jautājumus. Mēs noslēdzam mūsu 4. Nodarbību sociālās uzņēmējdarbības skolā. Nākamo reizi mēs tiekamies jau šajā trešdienā, 2012. dienā, un mēs runāsim par sociālā uzņēmuma zīmolu. Tātad, kā ir jāveido uzņēmuma zīmols, lai mēs tad sasniegtu savu klientu un veicinātu pārdošanu. Ja gribat uzzināt arī par visām nākamajām sociālās uzņēmējdarbības skolas lekcijām, tad dodieties uz mājaslapu www.soa.lv. Slīpsvītru kopā, un tur tad atradīsiet gan pilno programmu, gan pieteikšanās anketu. Vēlreiz paldies mūsu abām šīs dienas lektorēm, visiem klausītājiem, un es novēlu jums jaudīgu un izdošos jauno nedēļu. Uz redzēšanos!